Repa vilka, tas kā man vilka, tak tas ir pusnakts pilnēnes mani moka, pus, bet kājās vilnēnes mani moka, uzskats, ka nav izvēles, bet ir, tas ir tas, ko darām dzirdi, neskrienam, mēs pakaļ baram, darām savā garāžā, maras, rakstam tekstu, dzeram dzirdi, tveram, miķi, baram, virsū, elas, kans, vaļā, Zemenīgi, dabenīgi, es azinīgi, šmīgi man saist, mīgi mani gatavu, mīgs tur izgaida, frīms met savus rīmes skaist. Mīts redz, bet frīms nav slaist, cīs raps ir tas, ko jums vajag, jūs plēlis, lat rūks, mans mūzons, tas preps, pels, Robinsons, Kruzo, štāt plasmas, Latvijā neprast, maskas, netais galva nekas. Tak, ja baista piedris gais, biezen tais, man pilzen vajag, sūdu skait, man nav tas skils, man krūt gait, man saules brils, par man krūtāks tik Imanuels. Bliež tā, ka man būtu deviņas mēles, ieš tālāk, tak nemizmazēls, mēles, spēles, spļauj, dēles, frīms, rīmes, sats, skvēl, tā kā tāds divs, labs, čupa, kabrs, miž no manis, paļa, paga, paga, paga. Ček, ček. Days, yeah. Yep.